Kā tev iet? Es priecājos jūs satikt. Šodienas tēma ir Jēzus Kristus ģenealoģija, 6. nodaļā. Autors ir Abraham Park. 3. paudze, Rehabeams, nozīmē tas, kurš paplašina savu tautu. 1. ķēniņš Jūdas dienvidu valstībā, 1. ķēniņu 11:43. 3. indivīds Jēzus ģenealoģijas 2. periodā. Mateja evaņģēlijas 1:7 Salamans bija Roboāma tēvs, Rehabeams bija Abijas tēvs, un Abija bija Asas tēvs. Priekšvēsture – tēvs, Salamans 1. Ķēniņu 14:21 Māte, Nāma, Amoniete 2. Laiku 12:13. Valdīšanas ilgums – valdīja 17 gadus pēc kāpšanas tronī 41 gada vecumā, no 930. līdz 913. gadam pirms Kristus 1. Ķēniņu 14:21. Jerobeams šajā laikā – 930. gadā pirms Kristus stājās tronī kā pirmais ķēniņš Izraēlas ziemeļu valstībā. Novērtējums – jaunais karalis, viņš uzcēla augstās vietas, svētos stabus un ašerimus. Viņš darīja visādas negantības, piemēram, ļāva zemē atrasties vīriešu kulta netiklībām 1. ķēniņu 14:22. Vēstures avoti – Jūdas ķēniņu hronikas 1. ķēniņu 14:29. Rehabeams ir Salamana dēls, kurš bija kļuvis par ķēniņu sava tēva vietā pēc Salamana nāves. Rehabeāma valdīšanas laikā valstība tika sadalīta Jūdas dienvidu valstībā un Izraēlas ziemeļu valstībā. Vārds Rehabeāms ebreju valodā ir Rehabam. Šī ir vārdu Rahab kombinācija, kas nozīmē paplašināt, padarīt plašu, un palielināt, un vārdu Am, kas nozīmē cilvēki. Tāpēc nosaukums nozīmē palielināt cilvēku skaitu. Rehabeams lika valstību sadalīt Jūdas dienvidu valstībā un Izraēla ziemeļu valstībā. Lai gan Salamana valdīšanas laikā Izraēla baudīja nepieredzētu labklājību. Jaudīm bija jācieš satriecoša darba jūga 1. ķēniņu 5:13 un smagiem nodokļiem 1. ķēniņu 10:14, jo Salamans cēla templi un pili. Pēc Salamana nāves Izraēla tauta lūdza, lai Rehabeams atvieglo smago kalpošanu un smago jūgu 1. ķēniņu 12:4. Šeit vārdi smaga kalpošana ir kose, nežēlīgs, un aboda, darbs ebreju valodā. Tādējādi smaga kalpošana nozīmē nežēlīgu darbu, kas pēc grūtībām ir salīdzināms ar verdzības dienām Ēģiptē. Rehabeams neņēma vērā vecāko norādījumus atvieglot jūgu cilvēkiem. Tā vietā viņš uzklausīja jauno vīriešu padomu, ar kuriem viņš bija uzaudzis, un kļuva par ļaužu nomācošo 1. ķēniņu 12:6. Tad 10 Izraēla ciltis atbildēja, sacīdami. Kāda daļa mums ir Dāvidā? 1. ķēniņu 12:16. Tādējādi viņi sacēlās pret Dāvida namu un iecēla Jerobeāmu par savu ķēniņu. 2. laiku 10:16. Lai gan valstības sadalīšana bija spriedums, ko Dievs noteica par Salamana pārkāpumiem. 1. ķēniņu 11:9. Patiesībā šīs traģēdijas cēlonis vēsturē bija Roboāma nomācošā valdīšana. Rehabeāma tirāniskās valdīšanas konteksts ir šāds. Pirmkārt, Rehabeāms ignorēja vecāko norādījumus. Vārds vecākais ebreju valodā ir zauen, kas nozīmē, kāds ar dziļu gudrību, kas nāk no daudzām dzīves pieredzēm, vecākais. Vecāji, kurus Rehabeāms nebija ievērojis, bija gudri vīri, kas bija konsultējuši Salamanu par valstu lietām 1. ķēniņu 12:6. Tomēr, ignorējot šo veco vīru padomus, kuri savos garajos dzīves gados bija uzkrājuši daudz pieredzes un gudrības, Roboāms kļuva par cilvēku, kurš sadalīja valstību. 3. Mozus 19:32 mudina.
Tev būs jāceļas sirmgalvju priekšā un jāgodina vecais, un tev būs godāt savu dievu. Es esmu tas kungs, Salamana pamācības 16:31. Otrakārt, Rehabeams ignorēja cilvēkus. Rehabeams atbildēja ar tirāniju, sacīdams, mans tēvs padarīja tavu jūgu smagu, bet es pielikšu tavu jūgu, mans tēvs tevi pārmācīja ar pātagas, bet es tevi pārmācīšu ar skorpioniem, 1. Kēniņu 12:14. Rehabeamam vajadzēja augstu izturēties pret cilvēkiem un vecākajiem, jo tautas balss bieži vien atspoguļo to, kas ir vajadzīgs valstībai. Rehabeams nedomāja apsvērt problēmas, ar kurām saskaras cilvēki, viņš noraidīja vecāko ieteikumus un neņēma vērā cilvēku uzskatus, kas galu galā noveda pie karaļu valsts sadalīšanas. Jūdas valstība tika nostiprināta pirmajos trīs Roboāma valdīšanas gados. Saskaņā ar 2. laiku 11:17 Jūdas valstība tika nostiprināta pirmajos trīs Roboāma valdīšanas gados. Šeit vārds stiprināts ebreju valodā ir pin, hazau, un nozīmē būt stipram, būt apņēmīgam, un būt stingram. Izmantojot ebreju darbības vārda piela intensīvo formu. Šis vārds apzīmē tik spēcīgu valstību, kurā neviena cita valstība nevar iebrukt. Kāpēc valstība bija tik spēcīga Roboāma valdīšanas pirmajos gados? Pirmkārt, tas bija tāpēc, ka Rehabeams paklausīja. Tiklīdz karaliste tika sadalīta Roboāma nomācošo ceļu dēļ, ķēniņš izsauca 180,000 karavīru, lai uzbruktu Izraēlas ziemeļu karaļu valstī. Tomēr pravietis Šemaja sacīja Roboāmam, ka tā nav dieva gribā. Un viņš nekavējoties piekāpās paklausībā. 2. laiku 11:4 ir teikts, tā viņi klausījās tā kunga vārdos un atgriezās no cīņas pret Jerobeāmu. Šeit vārdi, klausījās, veismev, un atgriezās, veijasubu, ir abi secīgi vo formā, tādējādi nozīmējot. Ka Rehabeams klausījās dieva vārdos un nekavējoties paklausīja. Atkāpšanās no uzbrukuma Izraēlas ziemeļu valstībai, iespējams, bija nepieņemama Roboāmam. Ja valstība tiktu sadalīta viņa dzīves laikā, visa vaina būtu uz viņa galvu. Tomēr Rehabeams atteicās no savām domām un paklausīja Dieva vārdam. Tā rezultātā valstība bija spēcīga viņa valdīšanas sākumā. Otrakārt, tas bija saistīts ar Roboāma celtniecības centieniem, lai izveidotu karaļu valsts aizsardzību. Paklausījis Dievam un atteicies no saviem plāniem uzbrukt Izraēlas ziemeļu valstībai, Rehabeams pievērsa uzmanību karaļu valsts aizsardzības stiprināšanai. Tajā laikā Jūdas dienvidu valstība bija ļoti novājināta, jo Izraēla ziemeļu valstība bija atdalījusies ar 10 ciltīm, un dienvidos bija palikušas tikai Jūdas un Benjamīna ciltis. Tāpēc Roboams robežās uzcēla 15 pilsētas – Bētlemi, Etamu, Tekoa, Betšura, Šoko, Adulama, Gata, Mareša, Zifa, Adoraima, Lahiša, Azeka, Zora, Aijalona, Hebrona. Lai aizsargātos pret svešiem iebrukumiem, 2. laiku 11:5. Tās visas bija nocietinātas pilsētas 2. laiku 11:10, un, redzot, ka lielākā daļa no tiem atradās dienvidos un rietumos, tie, visticamāk, tika uzcelti. Domājot par varenajām Ēģiptes un Filistijas karaļvalstīm. 2. laiku 11:5 vārds defense ebreju valodā ir masor, kas apzīmē nocietinājumu ar neieņemamu valni. Rehabeams uzcēla šos 15 cietokšņus un ievērojami nostiprināja tos, izvietojot tajos kapteiņus ar pārtikas, eļļas un vīna krājumiem, kā arī vairogiem un šķēpiem. 2. laiku 11:11. 2. laiku 11:11 liecina, ka Rehabeams arī nostiprināja cietokšņus.
Šeit arī nostiprinātie vārdi ir tikai viens ebreju vārds – hazau, piel, intensīvā formā, un tas atkal tiek lietots otrais. Laiku 11.17. Citiem vārdiem sakot, Rehabeams nostiprināja valstību, būvējot pietiekami spēcīgus cietokšņus, lai novērstu citu tautu iebrukumu. Tautas aizsardzība netiek nostiprināta automātiski. Tautas aizsardzība tiek stiprināta, kad cilvēki tic un paļaujas uz Dievu un pieliek pūles, lai izveidotu aizsardzības sistēmu. Treškārt, tas bija tāpēc, ka Izraēla ziemeļu valstības dievīgie dēli virzījās uz dienvidiem, otrais. Laiku 11.13. Otrajā laiku 11.13 teikts, turklāt priesteri un levīti, kas bija visā Izraēlā. Stāvēja kopā ar viņu no visiem saviem apgabaliem. Šeit frāze stāvēja ar viņu ir hithpail, refleksīvā, darbības vārda, igasab formā. Ja šis darbības vārds tiek lietots refleksīvā formā, tas nozīmē nostāties, nostāties, stāvēt, prezentēt sevi, un stāvēt kopā ar kādu. Citiem vārdiem sakot, dievīgie Izraēla dēli aktīvi un brīvprātīgi atgriezās pie Roboāma un nostādījās savā likumīgajā amatā, lai uzņemtos attiecīgos pienākumus. Tas bija liels Roboāma spēka avots. Viņi atgriezās uz dienvidiem šādi, jo Jerobeāms Izraēlā bija uzcēlis zelta teļus Bētelē un Danā un piespieda ļaudis pielūgt tos un daudzus citus alkus. Turklāt viņš lika nelevītiem vadīt upurus pirmais. Ķēniņu 12:25. Tajā laikā pat daudzi no lajiem sekoja levītiem līdz Jeruzālemei. Tie bija ļaudis, kas savas sirdis meklēja to kungu, Izraēla dievu, otrais. Laiku 11:16. The Neo Living Translation to izsaka kā tie, kas patiesi vēlējās pielūgt to kungu. Šie cilvēki emigrēja uz dienvidiem, jo viņi patiesi meklēja Dievu un vēlējās viņu brīvi pielūgt. Patiesībā viņi bija riskējuši ar savu dzīvību, lai bēgtu, lai atrastu patieso pielūgsmi. Rehabeams, kuru bija ietekmējuši šādi dievīgi cilvēki, tika stiprināts 3 gadus. Kad tautā ir daudz dievīgu cilvēku, viņu ietekme pieaug, un tauta tiek stiprināta ar šādu cilvēku palīdzību, otrais. Laiku 11:17. Tā kunga templī un karaļa pilī esošie dārgumi tika atņemti Roboāma lepnuma dēļ. Kad valstība kļuva nostiprināta un stipra, Roboāms kļuva lens. Rehabeams bija aizmirsis, ka valstība kļuva varena tikai caur Dieva žēlastību. Kā izpaudās Roboāma lepnums? Pirmkārt, viņš pameta Dieva vārdu. Otrajā laiku 12:1 ir teikts, kad Roboāma valstība bija nostiprināta un stipra. Viņš un viss Izraēls līdz ar viņu atteicās no tā kunga bauslības. Augstprātīgs cilvēks ir tas, kurš atstāja Dieva vārdu. Kad ķēniņš pamet Dieva vārdu, ļaudīm ir jāseko viņa piemēram un jādara tāpat. Kad mācītājs atsakās no Dieva vārda, draudze ir jāseko viņa piemēram. Dievs sacīja Jozuam, šai bauslības grāmatai nebūs atkāpties no tavas mutes, bet tev būs par to pārdomāt dienu un nakti, lai tu būtu uzmanīgs un dari visu, kas tajā rakstīts, jo tad tu padarīsi savu. Esi labklājīgs. Un tad tu gūsi panākumus, Jozuas 1:8. Otrakārt, viņš uzcēla augstas vietas, svētos pīlārus un ašerimus. Tie, kas pamet Dieva vārdu, galu galā ir spiesti pamest pašu Dievu un pielūgt alkus. 1. Ķēniņu 14:22 teikts, Jūda darīja ļaunu tā kunga acīs, un tie izraisīja viņu greizsirdībā vairāk nekā viss, ko viņu tēvi bija darījuši ar grēkiem, ko viņi izdarīja. Jo viņi arī uzcēla sev augstās un svētās vietas. Stabi un ašeri visos augstos kalnos un zem visiem krāšņiem kokiem. Arī zemē bija vīriešu netiklības. Viņi darīja visas tautu negantības. Ko tas kungs izraidīja Izraēla bērnu priekšā. Vēl jaunāk bija tas, ka viņu elfdievība bija saistīta ar seksuālo samaitātību.
Ašera, vienskaitlī ašerima forma, bija sievietes dievietes tēls, kas, kā zināms, sniedza bagātīgu lauksaimniecības ražu. Elku svētnīcās atradās tempļu prostitūtas, kuras dievietes pielūgsmes laikā publiski veica netiklas seksuālas darbības. Vīriešu kulta netiklis pirmais. Ķēniņu 14.24 arī bija iesaistītas upurēs un ziedojumos ārzemju elkiem. Tas viss parāda, cik ļoti samaitāta un kritusi Jūda bija kļuvusi, Ieba 36.14. Iemesls, kāpēc Rehabeams bija kļuvis tik augstprātīgs, bija viņa izlaidīgā laulības dzīve. Rehabeamam bija 18 sievas un 6 desmiti konkubīnes, kopā 78 sievietes, otrais. Laiku 11.21. Rehabeamam bija 3 dēli Jeuš. Šemarija un Zahams caur Mahalatu, Dāvida dēla Jerimota meitu, otrais laiku 11.18, un no Absaloma meitas mākas viņam bija Abija, Atais, Ziza un Šelomits, otrais laiku 11.20. Vēlāk Abija kļūst par ķēniņu, kurš ieņems Roboāmu, otrais laiku 11.22. Tāpat kā Salamans bija iekritis elku pielūgsmē savu daudzo sievu un konkubīnu dēļ, Robeams dabiski kļuva elku pielūgsmes daudzo sievu un konkubīnu dēļ. Šķiet arī iespējams, ka viņa māte Amoniete Nāma, otrais, laiku 12.13, bija ietekmīga, vadot Roboamu prom no dieva un iesaistoties elkdievībā, pirmais. Ķēniņu 14.21. Dievs sūtīja Šišaku, Ēģiptes ķēniņu, lai pārmācītu Roboāmu, kurš bija atteicies no Dieva vārda un aizsāka elku pielūgsmi Jūdā. Roboāma 5. Valdīšanas gadā Šišaks nāca pret Jeruzalemi un atņēma tā kunga nama mantas un ķēniņa nama mantas un visu pārējo, ieskaitot zelta vairogus, ko Salamans bija izgatavojis pirmais. Ķēniņu 14.25. Dievs sūtīja Šišaku, Ēģiptes ķēniņu, lai pārmācītu Roboāmu, kurš bija atteicies no Dieva vārda un aizsāka elku pielūgsmi Jūdā. Roboāma 5. Valdīšanas gadā Šišaks nāca pret Jeruzalemi un atņēma tā kunga nama mantas un ķēniņa nama mantas un visu pārējo, ieskaitot zelta vairogus, ko Salamans bija izgatavojis pirmais. Ķēniņu 14.25. Šišaks bija 22. dinastijas dibinātājs Ēģiptē, kurš valdīja 21 gadu no 945. līdz 924. gadam pirms Kristus. Viņš bija ķēniņš, kurš sniedza lielu palīdzību Jerobeāmam. Kad viņš sāka sacelšanos, lai atdalītos no toreizējās vienotās Izraēlas valstības, pirmais. Ķēniņu 11.40. Dievs atļāva ķēniņam Šišakam uzbrukt Jūdai, lai viņš varētu pārmācīt Roboāmu. Tomēr Dievs šajā laikā pilnībā neiznīcināja Jūdas dienvidu valstību, jo Robeāms pazemojās Dieva priekšā, kad pravietis Šemaja Dieva vārdā paziņoja, tu esi mani atstājis. Tā arī es esmu tevi atstājis Šišakam, otrais. Laiku 12.5. Sevis pazemošana ir ķermeņa nolaišana godībā pret Dievu, Jēkaba 4.10. Otrais, laiku grāmatas 12.7. otrajā pusē teikts, viņi ir pazemojušies. Tāpēc es viņus neiznīcināšu, bet es viņiem došu zināmu glābšanas mēru, un manas dusmas netiks izlietas uz Jeruzalemi ar Šišaka palīdzību. Šeit izteiciens, zināms glābšanas mērs, nozīmē, ka Dievs izglāba Jūdu no Ēģiptes rokas, taču viņš tos neizglāba pilnībā. Dievs ļāva viņiem piemeklēt ievērojamu daudzumu bēdu un izglāba viņus tieši laikā, lai izvairītos no pilnīgas iznīcināšanas. Rehabeams izlaupīto zelta vairogu vietā izgatavoja bronzas vairogus un nodeva tos sardzes komandieriem pie ķēniņa pils vārtiem, pirmais. Ķēniņu 14.27. Šie bronzas vairogi simbolizē Jūdas dienvidu valstības norietu kopš Salamana laikiem.
Tajā pašā laikā viņi parāda, kā Dieva žēlastība atbalstīja savus ļaudis pat valstības pagrimuma laikā. Otrajā laiku grāmatā 12:14 ir komentēts, viņš darīja ļaunu, jo nebija nolēmis meklēt to kungu. Šeit vārds komplekts ir darbības vārds, kun, kas nozīmē nodibināt, būt stingram, apstiprinātam. Izveidot, šajā pantā lietotajā hifilejā, izraisošajā formā šis vārds norāda uz stingras nostiprināšanās stāvokli. Savas dzīves laikā Rehabeams nekad nebija stingri nostiprinājies savā ticībā. Viņš vienmēr svārstījās, tāpēc viņš pilnībā nemeklēja Dievu, bet darīja netaisnību. Rezultātā viņš visu savu 17 valdīšanas gadu laikā nepārtraukti karoja pret Jerobeāmu un Izraēlas ziemeļu valstību, 1. Kēniņu 14:30. Ja Rehabeams savu sirdi būtu pievērsis vienīgi Dievam un pastāvīgi pazemojies, lai godinātu ļaudis, tad šādas cīņas nebūtu notikušas. Tāpēc mēs esam pārliecināti, ka mums ir vajadzīga pazemība, lai godinātu un lolotu Dieva vārdu. Turklāt mums ir jābūt pietiekami pazemīgiem, lai novērtētu un ievērotu gudro cilvēku un Dieva tautas padomus. Šīs grāmatas autors ir Abraham Park. Abraham Park bija atzīts pasaules līmeņa teologs ar ievērojamu pastorālo garīgumu. Viņš visu savu dzīvi bija veltījis lūkšanai un svētajiem rakstiem. Lasot Bībeli vairāk nekā 1800 reižu. Visā savas kalpošanas laikā viņš bija īsts mācītājs, kurš mīlēja baznīcu un draudzi kā savus bērnus. Viņa ikdienas grafiks sastāvēja no 2 stundu lūkšanām un 3 stundu Bībeles lasījumiem, kā arī nepārtrauktas sludināšanas un evaņģelizācijas. Ar pārliecību, ka mirt nozīmē dzīvot, viņš darīja visu iespējamo savā lūkšanu dzīvē Dievam 3 gadus, 6 mēnešus un 7 dienas dziļajos kalnos. Kad saule norietēja, viņš neko nedarīja, kā vien lūdzās. Kad uzlēca saule, viņš neko nedarīja, kā vien lasīja Bībeli. Tad beidzot viņu apspīdēja viens žēlastības stars. Svētā gara spēcīgā apgaismojuma laikā un ar Dieva žēlastību Bībeles ainas viņa acu priekšā risinājās kā panorāma. Šīs ainas tika pierakstītas uz lielām bultu sakņu lapām, kuras bija sasietas ar zaru. Vēlāk tie tika pārrakstīti uz papīra, kas tika nopirkt no ciema zem kalna ik pēc dažiem mēnešiem. Tā sākās Abraham Parks prediķi. Daudzus cilvēkus iespaido Abrahama Parks šādi. Kā cilvēks var mīlēt tik daudz cilvēku? Kā cilvēks var atstāt tik lielu iespaidu uz tik daudziem cilvēkiem? Viņš ir tik strādīgs, nekad neatpūšas. Viņš nekad nepārstāja lūgt, viņš ir pelnījis patiesu pagodinājumu par savu ziedošanos baznīcai un draudzēm. Patiesu un uzticams Dieva darbinieks.